Eiroparlamenta vēlēšanas vairs nav aiz kalniem. Tieši tā, sabiedrisko mediju portāls lsm.lv pirms jūnijā gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām piedāvā divus testus, kas ļauj katram vēlētājiem salīdzināt savus uzskatus un viedokļus par prioritātēm ar politiskajiem spēkiem un kandidātiem un tādējādi izdarīt izsvērtu izvēli vēlēšanu dienā. Par visu plašāk sarunā ar vēlēšanu projekta vadītāju Edgaru Zicānu un Providus vadošo pētnieci Īvetu Kažoku. Abi mums arī pievienojušies studijā. Labrīt. Labrīt. Edgara, mēs varētu sākt ar jums. Jūs varētu mums paskaidrot, kādi uzsvari šoreiz pirms Eiroparlamenta vēlēšanām saistībā ar šo izveidoto rīku šķirotavu ir izveidoti, kas iedzīvotājiem ir pieejams, kādas viņiem ir iespējas, ko vispār ir iespējams darīt? Nu jā, kā jau jūs minējāt, pareizi ir radīti divi testi, jeb interaktīvi rīki, ko mēs saucam par šķirotavām. Un būtībā tās ir divas anketas ar 20 jautājumiem katrā, kur lietotājs, vēlētājs, portāla LSMLV apmeklētājs var aizpildīt šīs tā anketas un tad salīdzināt savus uzskatus gan ar kandidātiem, gan ar partijām, kas startē gaidāmajās Eiroparlamenta vēlēšanās. Un viens no šiem testiem ir kandidātu šķirotava, kas ir domāts tieši kandidātiem, kur tad vēlētājs atbild uz šiem 20 jautājumiem, kas viss ir viena veida. Tas aizņem pāris minūtes un viņš iegūst rezultātu ar šiem saviem top kandidātiem. Viņš var redzēt, cik ļoti viņa viedoklis sakrīt vai nesakrīt ar konkrēto kandidātu. Var arī atlasīt visus kandidātus, kas kandidē vēlēšanās un uzzināt viņa atbildes. Un tāpat var nopozicionēt arī sevi un redzēt šo te pozīciju kandidātiem spektrā euroskeptiķis, eurooptimists. Un otra anketa ir unikāla. Tā ir Eiropas partijas šķirotava, kas ir pirmo reizi pieejama portālā LSMLV. Un šajā te anketā aizpildot šos 20 jautājumus, vēlētājs iegūs atbildi uz ne tikai to, ar kurām partijām viņam viedoklis sakrīt visvairāk no Latvijas, bet arī varēs salīdzināt savu nostāju ar līdzīgi domājošām partijām no vairākām Eiropas Savienības dalību valstīm. Mhm. Tad jūs jau pieminējat, kur portālā LSM abas aptaujas šķirotavas? Jā, tieši tā. Portālā LSMLV viegli atrodamas, meklējiet Eiroparlamenta vēlēšanas 2024, un tur jūs atradīsiet tam īpaši radīto sadaļu un arī abas šķirotavas, kas, starp citu, pirmo reizi pieejams trīs valodās. Jā. Iveta, esat piedalījusies šo abu testu veidošanā. Kā izdevās noteikt tās pašas aktuālākās un cilvēkiem tiešām polarizējošākās tēmas šiem abiem testiem? Jāsaka, nebija grūti, jo Eiropas parlamenta vēlēšanās kandidāti viens otram vairāk piekrīt nekā nepiekrīt. Nav ļoti daudz jautājumu, kur to nepiekrišanas ir ievērojami daudz, un turklāt mums bija jāatlasa arī tādi svarīgi jautājumi. Tāpēc gan skatoties, ko partijas runām pirms vēlēšanām, kas ir rakstīts programmās, gan arī rīkojot īpašas fokus grupas, mēs nonācām pie tiem jautājumiem. Nu, kas ir šie jautājumi? Nu, šie jautājumi, teiksim, vai kandidāts uzskata, ka Latvijai vienmēr jābūt Eiropas Savienībā vai jāstājās ārā, vai, teiksim, partijas šķirotavā, tur ir komplicētāki jautājumi par sociālajiem tīkliem, tur ir par attieksmi pret Ukrainu, palīdzību Ukrainai un dažādiem citiem jautājumiem, kas varētu būt aktuāli nākamajam Eiropas parlamentam. Un partijas šķirotavas jautājumus gan negatavojām mēs, bet tā starptautiska komanda, lai viņi būtu vienmēr vienādi visām Eiropas Savienības valstīm, un tas tad arī ļauj salīdzināt savus skatījumus ne tikai Latvijas partijām, bet nu gadījumā, ja kādam nākās Latvijas pilsonim balsot Lietuvā vai Igaunijā vai kādā citā Eiropas Savienības valstī, paskatīties, kas ir viņam piemērotākā partija arī tur. Edgar, jūs izstāstījāt garu un plašī, iespēja ir aktīva. Jā, iespēja ir aktīva jau dažas dienas, un mēs redzam tajās pirmajās dienās, ka cilvēki to arī aktīvi izmanto. Ir kādi dati, jau taču gribēju prasīt par to, cik tad apmēram jau ir aizpildīts? To es precīzi vēl nevaru pateikt. Es varu pateikt to, ka katrā no šķirotavām portāla lietotāji ir pavadījuši vismaz 10 000 minūtes, kas ir tāds iespaidīgs, bet varbūt tik daudz neizsekojuša statistika. Jā. Bet jā, nu, arī daudz tika, mēs redzējām pirms šis projekts, kā mūsu jomā saka, tika palaists gaisā. Mēs redzējām, ka sociālajos tīklos cilvēki meklē atbildes šiem te jautājumiem. Nu,
kā tad pieņem to lēmumu vēlēšanu dienā. Un, nu, tad, ja nemaldos, tagad 24 dienas vēl līdz vēlēšanām, un tad, nu, tagad portālam LSMLV ir divi rīki, kas var jums palīdzēt izdarīt šo te grūdienu pareizajā izvēlē. Jā, šie rīki trijās valodās, kādās? Trijās valodās, jā, pirmo reizi latvisku, protams, krievu valodā un angļu valodā, un ir īpaši šos te rīki angļu valodā, ko jau Iveta minēja, mēs ceram, ka tie palīdzēs tiem Eiropas Savienības dalību valstu pilsoņiem, kuri vēlēšana dienā šo te izvēli izdarīs atrodoties Latvijā. Vēl jautājums par to, kā Latvijā politiskās partijas ar saviem kandidātiem izskatās šobrīd jūsu skatījumā pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām? Nu, tie ir labi, tā konkurence ir liela, un man šķiet, ka to, nu, tā lielā konkurence ir izskaidro lielo interesi par abām šķirotavām no partiju un kandidātu puses, jo es arī neatceros, ka tik daudz partijas un kandidāti tik saulaicīgi jau būtu aizpildījuši šo testu. Es domāju, ka tās vēlēšanas būs interesantas. Katrā politiskajā nišā ir no kā izvēlēties. Un, nu, tāpēc gan priešvēlēšanu debates, gan arī šāda veida rīki vēlētājiem noder. Jūsuprāt, cik daudz partiju varētu iegūt vismaz vienu mandātu? Teorētiski mums ir tikai 9 mandāti, līdz ar to maksimums 9 partijas. Bet, nu, es teiktu, ka, nu, mans tāds pats realistiskākais novērtējums būtu kaut kas starp 5 līdz 7. 33,5% bija pagājušajās Eiropas parlamenta vēlēšanās aktivitāte. Šogad būs kā? Redzēsim. Tas Eiropas parlamenta vēlēšanām viss ir atkarīgs no pēdējās nedēļas. Vai ir kāds liels skandāls vai nav liels skandāls? Vai ir kāda partija, kas īpaši ir spējusi savus vēlētājus izraut no mājām un dabūt līdz iecirkņiem? Nu, es negribu šobrīd prognozēt. Tas tiešām ir atkarīgs no pēdējā brīža notikumiem. Bet, nu, cerams, ka arī ar šādu rīku ieviešanu iedzīvotājiem arī būs lielāka aktivitāte. Jā, noteikti.